Šodien mēs jums piedāvājam kartupeļus pildītus ar kāpostu, sautētu kāpostu pildījumu un balto mērcīti. Šo recepti lieliski var izmantot, ja iepriekšējā dienā maltītē bijuši sautēti kāposti ar kartupeļiem, bet nākamajā dienā nav vēlēšanās ēst tieši to pašu. Sākam ar baltās mērces pagatavošanu. Kā to paveikt, rāda ogres tehnikuma audzēknis Kristaps. Vispirms jāuzkarsē piens un uz pannas jāizkausē sviests. Tikai sviests ir izkusis, mēs piemērojam miltus. Pievieno nedaudz sālu un pa virsu pārlai pienu. Pienam jābūt uzkarsētam, tad, kad mēs viņu piemērojam mērcei. Visu cītīgi maisot uzkarsē. Pieber nedaudz lauru lapas un pipars un baltā mērce ir gatava. Ja ir vēl mērce, var papildināt ar piemēram burkāniem, tomātiem vai čili. Paņemsim sautētus kāpostus un viņu sablenderēsim. Lai labāk sablenderētos, mēs pievienojam baltā mērci. Pēc tam jāķers klāt kartupeļiem. Galiņus nost. Tu pārgriežam uz pusēm. Tad, kad mēs sagriežam, tad mēs ar mazā karotīti uztaisīsim tādu kvadrātu lodīti. Kartupeļu vidus tiek izgrabts tik daudz, lai tajā pietiktu vietas pildījumam. Tik, kad mēs paveidzam kartupeļus lodītes spiest, tad mēs apildam sautētās kāpostas iekšā tajos kartupeļos. Pa virsu uzkaisis arī vēc sieru. Mēs liekam 180 grādos cepšu krāsnī. Uz 15 minūtēm kājām. Šādi ļoti ātri un vienkārši var pagatavot ierastos kāpostus pavisam citādā veidā. Arī garša būs citādāka. Gatavajam kartupeļam mēs pārkaisījām pāris zaļumus un novēlījums jauka dienu un labu apetīti. Uldis Birziņš, Auto Elts, Latvijas televīzija.